Bonjour mes amis. Labdien, darbie draugi! Voilà, nous sommes le dimanche, la 13e semaine du temps ordinaire. Esam svētdienā, 13. liturģiskā laika svētdienā. Alors aujourd'hui, les textes, ils prennent ils ont un caractère un peu déroutant et même choquant. Šodienas teksti patiešām var mūs pārsteigt un tāpat izaicināt, nošokēt. Élisa ne peut pas aller embrasser ses parents avant de suivre Élie. Jo evaņģēlijā ir teikts, Elijam nedrīkst atgriezties atpakaļ, lai atvadītos no saviem vecākiem. Un homme ne peut pas aller enterrer son propre père. Cilvēks nevar atgriezties, lai apēdītu un atvadītos no sava tēva, kas jau ir miris. Ou ne peut pas dire adieu aux autres avant de suivre Jésus. Vai pirms kā sekot Jēzum, cilvēks nevar iet un teikt ar Dievas savējiem. Un évangile assez déroutant. Tiešām evaņģēlijs, kas mūs kā pārsteidz un pat šokē. Et aussi la première lecture avec Élie et Élisée. Un pirmajā lasījumā mēs arī iepazīstam stāstu par Eliju un Elizeju, par viņu savstarpējām attiecībām. Et si on demandait aux chrétiens qu'est-ce que pour vous est la foi, quel est le centre de la foi? Un ja jautātu kristiešiem, ko jums nozīmē ticēt, kāds ir ticības kodols un centrs? Très peu de chrétiens donnent la réponse, la liberté. Ļoti maz kristieši atbildētu un teiktu, tā ir brīvība. Parce que la plupart des chrétiens croient que c'est une religion avec des contraintes et des règles. Jo daudzi cilvēki un pat kristieši iedomājas, ka reliģija tā ir tādu principu, uzskatu kopums, kur mūs ierobežo, ka mums ir jāpilda, kas ir pienākumu summa. Or, quelle est la clé de toutes ces lectures de ce dimanche? Bet kāda ir tāda izpratnes atslēga visiem šodienas lasījumiem? On le trouve dans le texte justement de la deuxième lecture de Saint Paul aux Galates. Mēs to atrodam otrajā lasījumā Pāvila vēstulē Galatiešiem 5. nodaļā. C'est où Saint Paul, il dit, vous avez été appelés à la liberté. Un Pāvils tur saka, jūs visi esiet aicināti būt brīvi. Et en plus, si le Christ vous a libéré, vous êtes vraiment libre. Un viņš turpina, ja Kristus jūs ir atbrīvojis, jūs patiešām esiet brīvi. Donc Jésus n'oblige jamais quelqu'un de le suivre. Tad Jēzus nevienu nespiež, nevienam nepavēl uzticīgi viņam sekot. C'est un appel très exigeant. Tā ir prasība, kas ir prasa no mums daudz, sans condition. Bez nosacījumiem. Et voilà que Jésus, ce qu'il dit à ceux-là qui disent, tiens, je suis prêt à te suivre partout. Un ko Jēzus saka tiem, kas nāk pie viņu un saka, mēs esam gatavi sekot, lai kur tu vien iesi. Voilà ce que Jésus répond, il a d'abord lui-même vécu. Un to, ko Jēzus vēlas viņiem atbild un arī pasaka, viņš pats pirms tam jau ir izdzīvojis. Il est marqué qu'il a le visage déterminé d'aller à Jérusalem parce qu'il sait ce qui lui attend là-bas. Svētie raksti izceļ, ka viņam ir seja, kas jau ir pieņēmusi tādu lēmumu. Viņš ir pagriezis savu seju uz Jeruzalemi, lai dotos uz turieni. Viņa lēmums jau ir ierakstīts viņā. Et c'est ce qui lui attend là-bas, c'est la croix. Il a compris que les gens vont le rejeter. Un to, kas viņu tur sagaida, tas ir krusts. Viņš zina, ka cilvēki viņu nepieņems, atmetīs, nogalinās. Alors donc, l'esprit, c'est la liberté. Un tāpēc gars dod brīvību. Gars pats ir brīvība. Alors, maintenant, beaucoup de gens, quand ils entendent le mot liberté, un daudz cilvēku, kad dzird vārdu brīvība, on pense, je peux faire ce que je veux. Viņi domā, ka es varu darīt, kas man ienāk prātā, ko vien gribu. Or, justement, dans l'esprit, dans la lettre aux Galates, chapitre 5, Bet Galatiešiem 5. nodaļā, il dit que il ne faut jamais être esclave de rien. Pāvils uzsver, ka mēs nedrīkstam būt verdzībā un nekāda lieta nedrīkst mūs kalpināt. La liberté n'est pas un prétexte pour vivre de manière égoïste. Brīvība nedod arī mums tiesības dzīvot egoistiski. Et si je vous demandais libre pourquoi alors? Un ja jūs jautātu brīvība kam, ko dot šī brīvība, kam tā ir vajadzīga, uz ko tā ir orientēta?
Pas reprendre les chaînes de l'esclavage, dit-il. Ne jau lai atgrieztos no jauna pie verdzības ķēdēm, Et nous pouvons même être esclaves de la loi et de la religion. un mēs pat varam būt verdzībā un kalpot vai no likumiem vai reliģijai, pilnīgi pārprast to, ko Jēzus vēlas mums dot. Et là, c'est surprenant la réponse de Saint Paul. Un tāpēc mums ir tik pārsteidzoši apustuļa Pāvila atbilde. Il dit la liberté, c'est pour servir. Brīvība, kas mums tiek dota, ir, lai mēs varētu kalpot. C'est l'amour du péché prochain. Tā ir tuvākā mīlestība, kas īstenojās. Et ce n'est pas la même chose, être libre pour servir ou être esclave pour servir. Pas la même chose. Brīvība nav, lai mēs būtu kalpi, bet brīvība dod mums kalpa stāju, lai pakalpotu citiem, un tā nav viena un tā pati lieta. Saint Paul dit aussi qu'il y a un affrontement qui m'empêche de faire ce que je veux. Un Pāvils ir atzīst, ka viņam ir kāds šķērsis, kāda pretruna, kas traucē viņam darīt to, ko viņš vēlās. Donc la liberté, c'est la liberté d'aimer, Un brīvība ciešākā saistīta ar spēju mīlēt, de servir. kalpot, Eh bien, je ne peux qu'être libre si je suis détaché de tout. un es varu mīlēt un varu būt patiešām brīvs, ja es esmu atraisies no visa, ja nekas mani nekalpina. Et donc simplement que ce que Jésus demande, ce n'est pas ne pas aimer ses parents ou ne pas suivre les grands commandements d'enterrer les gens. Un to, ko Jēzus prasa, ne jau viņam ir kaut kas pretī pret to, ka mēs apbēdam cilvēkus vai atvadamies no viņiem. Nē, runa nav par to. Il faut connaître la priorité. Quand on a une mission, moi je l'ai vécu de ma vie, je le vis moi-même très souvent, je suis obligé de quitter tout pour suivre Jésus. Ir jāzina un jāsaprot vienkārši, ko nozīmē būt misijā, ko nozīmē atbildēt uz aicinājumu. Un es personīgi varu par to liecināt, cik bieži man nācies varbūt atteikties, pakārtot, neizdarīt tādas lietas, lai būtu paklausīgs Jēzus pavēlē. Et à ce moment-là, vous pouvez aimer réellement vos parents, votre famille, parce que la famille est élargie. Un tieši tad jūs pa īstam varat mīlēt savus bērnus, savus vecākus, savu ģimeni, jo šī ģimene ir paplašinājusies. Donc en réalité, c'est une bonne nouvelle. Un tāpēc tā ir patiešām labā vēsts. Soyez libres pour aimer Esiet brīvi, lai et mīlētu pour servir. un lai kalpotu.